Nu, tā lai izsakoties, Pasaules banka izsakot šo priekšlikumu ir izrakusi bedri, un Latvijas valdībai un izglītības ministrijai tagad jāpieņem lēmums, vai to līķi piebeigt un iegrūst tajā bedrē un aizrakt viņu cit, vai nē. Es uzskatu, ka tas priekšlikums kopumā ir pilnīgi vērtējums kā noziedzīgs, jo izsvītrot veselu nozari no valsts finansējuma, kad valsts jau gadu desmitiem ir to darījusi, kad valstī piedara neskaitāmi īpašumi, kad valsts piedalās jauniešu un sporta skolu finansēšanā, kad ir radīta vesela sistēma, kā darbojās šī sporta attīstība no bērndara sākot skolā, sporta skolā, sporta klubos un federācijās līdz pat augstākajām virsotnēm olimpiskajās spēlēs, ko nodrošina Latvijas olimpiskā vienība, plus visas unikālās sporta būves, kas Latvijā mums vēl ir, paldies Dievam, Siguldas Kamaniņa trasikā medaļa kalve, Daugavas stadions, kur ne tikai sports, bet arī dziesma un deju svētki notiek, un visas pārējās valsts sporta būves. Sporta nozare, kā tādu nevar izsvītrot no budžeta, tā nav tikai aritmētika, tie ir cilvēki, tie ir gadu desmiti, milzīgs darbs, kas ir ieguldīts, un milzīga sociālā, teiksim, joma, jo, nu, ja tā vienkārši pareiķina, ja pēkšņi 25 tūkstoši bērnu vairs nevarēs nodarboties sporta skolās un 1350 treneri paliks pa bezdarbniekiem, nu, man ir grūti iedomāties pašvaldību un sociālā budžeta slogu, kāds uzgulsies uz šo budžetu virsū, tā kā tas nav risinājums, tas ir pilnīgi aplams un aritmētisks pieņēmums un ieteikums balstoties tikai no matemātiskiem aprēķiniem, neņemot vērā, par ko vispār iet runa. Nu jā, jo Pasaules bankas eksperti to ir attiecinājuši uz sadaļu, kur viņi runā nevajadzīgu izdevumu samazināšanu. Tad iznāk, ka izdevumi sportam ir nevajadzīgi. Tāpat kā viņi par tādiem uzskata speciālo internāta skolu un bērndārzu uzturēšanu. Viņi saka, tas nav valsts funkcija. Nu, a kas tad ir valsts funkcija?